Re! Viss ēters ir te! 1991. Gads sākās ar traģiskiem notikumiem Viļņā. Padomju militāristi nežēlīgi un reizē izmisīgi centās saglabāt varu pār bijušajām republikām. 13. janvārī, paredzot līdzīgu scenāriju kā kaimiņu valstī, Rīgā un citās Latvijas pilsētās tūkstošiem cilvēku izgāja ielās un sākās tas, ko šodien atceramies kā barikāžu laiks. Par šo tautas vienotības brīdi stāst arī vides izstāde Doma laukumā un pie brīvības pieminekļa, atceroties 1991. Gada barikādes. Barikādes bija Latvijā, ne tikai Rīgā, bet Latvijā, jo šeit ir fotografijas gan no Liepājas, gan no Kuldīgas, gan no Ulbrukas. Izstādes rīkotājs 1991. Gada barikāžu muzejs ekspozīcija ir sadalījis divās daļās. Viena daļa pie brīvības pieminekļa hronoloģiski ataino 14 barikāžu dienu notikumus. Bet šeit, Doma laukumā, vairāk stāsta par barikāžu dalībniekiem ikdienu un atmosfēru. Pavisam izstādē skatāmas vairāk nekā 240 fotogrāfijas. Mēs aicinām gan barikāžu dalībniekus, gan viņu bērnus, mazbērnus nākt un fotografijās atpazīt savus tuviniekus, kuri ir bijuši uz barikādēm. Nu, tādā veidā mēs vēl labāk iznāsim vēsturi. Tāpat šajās dienās pie lasītājiem nonāk Romualda Ražuka grāmata Latvijas tautas fronte barikādēs. Tās ir paša tautas frontes aktīvu dalībnieku un vadītāju atmiņas, laikabiedru liecības un dokumenti. Grāmata atklāja, ka gatavošanās iespējamai tautas mobilizācijai sākās jau 1990. Gada maijā. Tad, kad Lietuva sāka šie notikumi, mēs likām lietā visu šo pieredzi, aicinājām cilvēkus uz Rīgu, lai 13. No janvāri notiktu šī vislatvijas manifestācija. Un daļa cilvēku jau zināja, viņi bija brīdināti, kur pie kādiem objektiem viņiem ir jāpaliek. Grāmatas autors uzsver, ka šis ir zinātnisks pētījums, kurā sistematizēta 91. Gada janvāra krīzes cēloņu un norišu hronoloģija. Turklāt līdz šim tik apjomīgi pētījumi nav publicēti, neskatoties uz to, ka barikāžu laiks ir viens no būtiskākajiem notikumiem Latvijas jaunāko laiku vēsturē. Tā ir viena no nedaudzām mūsu tautas uzvaram, neapšaubamam un neapstrīdamam. Varat iedomāties, 100 000 zaldātu padomju labi bruņotu ir šeit, un mēs neabruņoti ar nevardarbīgās pretošanās paņēmieniem bijām ātraki, izveicīgāki, gudraki, apsteidzām viņus. Grāmatas atvēršana tiešraidē notiks nākamā otrdien. Savukārt brīvdabas izstāde, atceroties 1991. Gada barikādes, Rīgas laukumos būs skatāma līdz 25. janvārī. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.